Ko viņš šāko DMK? Ghost. Tur ir pilns ar zombiju. Kur šāja zombijas? Nē, tur bija divi. Nenoša. Es smoku, jo man daudz patronu vairs nav. Man vajag bišķi atkāpties. Es nezinu, kā es ar to mauzeru viņam visu laiku šāvu garām, tur bija 200 metri. Nemīst tu līdz arī pamešu. Jā, tu domā, ka tas ir tik. Zin kāda man problēma ir? Patronu vairs nav. Kā es varu? Man ir 19 patronas manā MK. Un 3 patronas mauzina. Tas ir viss, kas man ir. Vienu nošauku, kad es pušoju iekšā. Es redzu tavu līķi ārā.
viņi bija apdzīvi. Viens ir dēdi noteikti. Ko? Jā. Viņš gribēja lūtot man draugu gaustu. Jautājums, vai es nopisu to otru, vai nē? Iet paskatīties? Iet paskatīties, pohoj riskēts. Nu, es tā kā iepušoju tajā mājā iekšā un es šāvu. Es nezinu, vai nu viņš ir kaut kāds low arī. Nu, satagots. Nu jau problēma, tu jau zini, kāda man ir problēma. Ah, es redzu to otru, redzu. Jā, man mauzinā ar vienu patronu. Ko? Nē, viņš tagad... What? Nē. Es sapratu viņa idejas, es pamaināšu viņa apis. Viņš iet tā kā kempot tagad tos bodijus. Es tā domāju. Es aiziešu apkārt, visam apkārt. Gatavs. Jā. Vai man zombiju problēma? Ja viņi bija... Divi. Ja man tik daudz zombiju, kad es skatāju šitā džeku bodī, vienkārši netiek. Es domāju, ka viņš ir gatavs. Viņš viņam vēlreiz iepist. Nē, viņš ir gatavs. Viņš no augšas pamanīja, ka es skrēju uz turēnā. Ja man ir MK viena patrona un maudzinā, man nav nevienas.